Re, viss ēters ir te! Spītīgs optimisms un gaiša pašironija. Esot labākā zāles pret bailēm un neziņu. Tā aktrises un runas pedagoģis Zanes Daudziņas pirmo un ļoti personīgo grāmatu – dienas grāmatu. Raksturo redaktori Bārbels Simsoni. Atdot savu dienas grāmatu lasītājiem ir drosme un vēlme sarunāties ar cilvēkiem, uz kuru Zani Daudziņu pamudināja rakstnieks Arno Junze. Pirms grāmatas atvēršanas svētkiem ar dienas grāmatas autori tikās Ilze Strenga. Laika un pasaules ritējums 2020. Gadā ir klātesoši aktrises un runas pedagoģis Zanes Daudziņas dienas grāmatā. Tieši pandēmijas pārbaudījuma laiks bija arī viens no iemesliem, kāpēc Zane sāka pierakstīt ikdienas pieredzējumus. Un ilgojos pēc vasaras šī ugunskura laika, kad dzirkstēles atkal skries debesīs dancodamas, tās atcitīsies pret zvaigznēm un sakritīs mums matos, kā sirma matu nesaudzīgais palēkums. Nolemtība. Es ļāvu sev rakstīt pilnīgi visu, kas tajā brīdī šķita svarīgs. Un brīžiem tā bija kaut kāda aktualitāte darbos, citā reizē tā bija kaut kāda sajūta. Dažkārt tie bija gluži vienkārši kaut kādi reflektēji par to, kas noticis iepriekšējā dienā. Prieku meklēt ikdienā ir jāmāk, arī uzrakstot savas dvēseles sajūtas par šaubām, par emocionālo satraukumu, kurš Zanei tāpat kā mums visiem arī piemīt. Un dienas grāmatā nav slēpšanās aiz skaistiem vārdiem. Zane pati labi zina, kā radošais cilvēks jūtas, ka tiek atņemta enerģijas apmaiņa ar citiem cilvēkiem. Tur ir kaut kādas brīžiem eksistenciālas bailes, tur ir kaut kāda ļoti izmisīga vēlme būt kaut kā tādai gudrākai, viedākai, garīgākai varbūt nekā es esmu, ir vēlēšanās augt. Brīžiem tas ir tā varbūt pašironiski, varbūt mirkļiem tā eksaltēti, kad man ir gribējies kaut kā tā sevi pozicionēt pašai kā tādu ļoti apņēmīgu cilvēku, kas kaut ko vēlas šajā pasaulē izmainīt, pirmkārt jau sevi. Grāmatas atvēršanas svētki ir arī satikšanās ar draugiem uz skatuves. Dziedātāji Ieva Parša un pianists Aldis Liepiņš dziesmās izstāsta savu vērojumu par Zani. Gluži vienkārši mēs satikāmies pie vēl nenokopta brokast galda. Grāmata ir pašas autors ilustrēta, un greznais vāka glaznojums arī ir Zanes Daudziņas darbs. Visu laiku nākas konfrontēties ar to savu kaut kādu gala nogriežņa redzēšanu. Tas, man liekas, liek dzīvot jēgpilnāk, tas liek dzīvot tā intensīvāk un apjēgtāk, tā, lai tas nav pa tukšo. Zanes vīrs, aktieris Vils Daudziņš, ir pirmais lasītājs un uzteic Zani par saistošo valodu un gardajām Zanes ceptajām kaneļmaizītēm. Jo patiesībā dzīvei jau arī piemīt garša. Grāmata iznākusi apgādā Zvaigzne ABC. Ilze Strenga, Edgars Bite, Latvijas televīzija.